Es pati pirmoreiz sastopoties ar viņiem, es brēcu, jo es nezināju, ka man var nostāties priekšā 10-15 cilvēku ar šādām vajadzībām. Es to nezināju, ka tā ir. Un es brēcu, pilnā balsī brēcu, protams, ne viņu klātbūtnē. Tas ir sirsniņai. Tas ir patiesi sirsniņai. Un ja man liktu vēlreiz izvēlēties, vai to darīt, es darītu. Esmu saviem audzēkņiem pieejama 24 stundas diennaktī, jebkurā nedēļas dienā, saka Maija Ukstiņa. Šobrīd viņa sabiedriskā kārtā trenē diska metēju Daci Šteinerti un četrkārtējo paralimpisko spēļu medaļnieku lodes grūdēju Edgaru Vērgu. Tur jau viņi ar visu sirdi un veseli ir iekšā, un viņi pat brīžiem naktīs neguļ un domā, ko varētu mainīt, piemēram, tajā taktikā manā vai nu, tieši tehnikā. Un tad no rīta viņi man zvana un stāsta, ka ir izdomājis kaut ko jaunu, kad vajadzēs kaut ko pamainīt, lai kaut ko uzlabot. Edgars dzīvo Saldū, bet regulāri nedēļas garumā aizveda treniņu nometnes Jelgavā. Lai arī Edgaram tuvojies 40 gadus lieksnis, bet trenere jau tikusi pāri 80, abi lēmuši mainīt Edgara lodes grūšanas tehniku, lai iet uz priekšu rezultātu attīstībā. Kad tu būsi gatavs, tad mēs sāksim ar to, kuri kājas stumti. Jā, ar to sāksim. Mm. Tā viņš darīja kāpa aiz muguras, solis un grūdi. Tagad viņš darīs normāli. Viņš kāps priekšā un grūdīs. Bet ir problēma ieslēgt gūžu, ieslēgt gurnus. Jo tā ir viņa problēma. Jo viņam aizies augšu. Bet nu, ir jāmēģina dabūt taisiet gūžu. Nu, mēs esam pilnīgi pārliecināti, ka tā vajag darīt. Mēs jau sen par to runājam, bet visu laiku tā traumiņa tāda, tad operācija, un mēs nevaram pie tā pienākt. Tagad ir viss ok. Un tagad mēs redzam arī azartu, kas joprojām mājo treneris mājas prātā. Bet tu redzēsi, ka pavisam citādi muskuļi. Pavisam. Jā, jā. Viņa gan uzsver arī to, ka šis darbs nav iespējams bez savstarpējas cieņas. Nākamo trešo dari pareizi. Ja? Tāda no mazām dienām nav bijusi kaut kāda tāda, ka teik strikti, tad tev ir papīrs un skrien. Ne. Vai var piecim cālīts bez olas? Ne. Potnieks uz vāzi uz virpos bez māla. Nē, treners, viņš var būt kādas pakāpes. Bez sportista viņš neko neizdarīs. Visgudrākais neko neizdarīs. Ļoti svarīgi ir tā mīja darbība. Maija Edgaru sauc par sastā grūdiena meisteru. Tieši pēdējais piegājiens viņam bieži atnesis labāko rezultātu. Es domāju, ka pagaidām mēs esam varējuši pat no skata, no kaut kādas, piemēram, tribīnēs kaut kāda žesta, viņš saprot mani, ko es saku. Nu jā, šāda situācija bija, kad Pekinā bija palicis 5-6 grūdienas, un es treneri rādu, man nav spēka vairāk. Rokas, treneri paskatās manī, pakratīja galvu, parādīja kulāk. Visu man iekšā uzreiz tāds tā kā klikšs no treneri teica, ka es varu. Es paņēmu grūdienu un uztaisīju personīgo rezultātu, no trešās vietas uz otro vietu pacēlos un tā kā jā, tas ir ar vienu tikai galvas kustību un rokas kustību un viss nostrādāja. Maija ļoti sāpīgi uztver dīkstāvi paralimpiskā sporta centra jautājumā. Jau 5 gadi apskrējuši kopš centra izbūvei tika nopirkta zeme, bet līdz būvniecībai neesam tikuši. Ja kāds man saka, ka nav līdzekļi, tad piedodiet man, ja būtu tāds sporta centrs pārā, un viņam no smiltenes vajadzētu atbraukt, un viņš 2 nedēļas būtu dzīvošana, ēdināšana, treneri, rehabilitācija, viss viņam būtu 2 nedēļas. Un tas varētu plus mīnus izmaksāt, nu, 1,5 tūkstošu. Vairāk noteikti ne.
Saprotiet? Un viņš būtu apgūs. Pirmkārt jau pamat kustības. Tās, kas, par cik viņš nav nekad bijis, vai ne? Viņš jau būtu apgūs. Viņam būtu sapratne, vai viņam būtu komplekss, ko viņš varētu darīt mājās. Un viņam būtu sapratne, vai viņš vispār to gribētu darīt. Un ja viņš to gribētu un negribētu būt sportists, tad viņš sevi vismaz attīstītu prakš darba tirgus. Jo viņam būtu cits iemaņas, viņam būtu cita pārliecība par sevi. Bet runāja par to, ka mēs nevaram apgūt tos cilvēkus. Bet viņi ir. Viņi ir. Maija uzskata, ka parasporta centrs būtu nevis naudas tērēšana, bet taupīšana. Tas veicinātu arī jauno skolotāju un treneru zināšanas par šo cilvēku iesaisti sportiskās aktivitātēs. Kāpēc mums ir tā, ka mēs kaut ko gribam? Jā, vajag. Un tālāk nav. Saka, padomju laikos teica, ka nav invalīdi, ka tādi, es saku vārdu invalīdi, tagad ir cilvēki ar īpašām vajadzībām. Bet tā teica, ka nav tādu. Bet tagad kas ir? Tagad iznāk, ka nav arī ar īpašām vajadzībām. Ļoti smags manā skatījumā jautājums. Un vissliktākais ir tas, ka it kā tādā sarunā visi piekrīt. Un kustība tālāk nav.